Sveiks, Snowflop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Vēl! Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam šodien vanna padomā. Gatavs, Slop? Putiņas nav? Nepārdzīvo, Bing. Skat, vēl neesam iespieduši putas ūdenī. Tā mums vajag putu pīlīti. O, putas! Drīkstu iespīstās vannā? Protams, tikai mazu lāsīti. Tā. Varu iespiest vēl, Flop? Labi, bet tikai vienu reizīti. Labi. O, pa, tik daudz nevajag, Bing. Mazumiņš jau sataisa ļoti daudz putiņu. Kur tad tās ir, Flop? O, tev jāpagaida. Tām ir jāsaputojās. Man patīk daudz, daudz putiņu. Putu būs daudz, kad vanna būs pilna. Redzēsi. Iesim, iztīrīsim zobiņus. Labi. Netik strauji, Bing. Šlakstīgais. Lūdzu. Tā. Tagad uzslaucīsim ūdentiņu. Flop! Visur zobu pasta. Kur, Bing? Tā ir uz pēdiņas, Flop. Jā, zobu pastu izspiest var būt grūti. Tie ir par maz putiņu. Lūdzu, nevajag daudz zobu pastas. Pietiks ar mazumiņu. Daudz nevajag. Pietiks ar mazumiņu. Tieši tā. Labi, izspļauj. Izskalo. Ding! Jā, zobiņi tīri. Vanna gatava, Flop? O, paraudzīsim. O, daudz putiņas. Gandrīz gatava. Aiziesim pakaļ tīram pūkainam dvielītim. Šis sasmērēts ar zobu pastu. Labi. Bing! Nāku! Ko tu teiktu par šo? O, varu dabūt leciņa fužvieli? Lūdzu, Flop. O, vai šo? Muļķīti, Flop, tas ir dzeltens. Mans leciņa fužvielis ir sarkans. Re? Tad varbūt šo? Muļķīti, Flop, taču ne zaļo, sarkano. O, jā. Lūk, kur tas ir. Šis? Es mīlu leciņa fužvieli. No dien. Leciņ fuš! Ņemam vielīti. To kā ir. Jauki. Leciņš. Vuš! Vuš! Putiņas! Flop, skaties, cik daudz! Tā nu gan ir putaina vanna. Tā. Cik reiži tu nospied, Bing? Vienu, divas, varbūt daudzas. Jā, izklausās pēc daudzām. Jau mazumiņš sataisa daudz putiņu, Bing. Piedod, Flop. Nē, pārdzīvo, Bing. Tas ir nieks. Paskatīsimies, cik karsts. Flop, tev ir putu cepurīte. Oho, patiesi. Labi, temperatūra ir īstā. Vanna pilna putu. Kāpsi, Bing? Jā, es mīlu putiņas. Labi. Te ir tik daudz putiņu. Nudien. Lai apsēdīsies.
apsēsties. Oh, viss kārtībā, Bing? Jā, bet putu ir ļoti daudz. Mm, daudz gan? Tā salīda man dagunā. Putu ir pārāk daudz. Labi, nāc nu nāc. Kāp laukā no vannas. Lūdzu. Paldies, Flop. Es saspiedu par daudz, Flop. Jā, putu ir par daudz. Hmm. Ko tu teiktu, ja mēs tās saplacinātu, lai tu varētu kāpt atpakaļ? Hmm. Kā, Flop? O, ņem. Ja tu turēsi šo virs putām un es atgriezīšu augsto ūdeni... Flop! Tās paliek mazāk! Jā, augstais ūdenis saspiež putas. Saspiedieties, putiņas! Tagad vairs nav par daudz. Tikai tik, cik vajag, Flop. Nu, dien! Vai drīkstu kāpt atpakaļ? Jā! Aiziet, kāp droši! Putiņas! Nu, dien! Mālacis mazlīt! Sveiki! Flops iespieda man vannā vienu putu ūdens lāsīti, bet es gribēju daudz, daudz putiņu. Tāpēc iespiedu vēl. Bet tad putu bija par daudz. Tas bija visur! Es domāju, ka daudz putiņu būs jauki, bet tā nebija. Tāpēc mēs ar Flopu līdz putiņu bija tik daudz, cik vajag. Reizēm nevajag neko daudz, pietiek ar mazu mazumiņu. Putas vannā? Bingam tās patīk. Es mīlu putiņas. Nāc nu, Flop. Nāku, Bing. Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sulo! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi. Bings. Burvju mirdzumiņi. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings un Sulla mirdzina. Sulla! Es neesmu Sula, bet Laumiņu karalien, redzi? Ak, Sula! Skaista nūjiņa, Laumiņu karalien! Sveiki! Tā ir mana burņu mirdzumiņa nūjiņa! Es nobūšu tevi par vanu! Un Bing, tu esi koks! Kāpēc? Jo man ir burņu nūjiņa, un tā ir mirdzumiņa! Re! Tā, ka tu esi koks. Netrāpīji! Pēc tevi, Salma. Paldies, Flop. Es arī varu taisīt burvju trikus. Vuš! Pīle! Es neesmu pīle, Bing. Un tu neproti burties. Kāpēc ne? Tāpēc, ka tavai rokai nepiemēt buru spējas, kā manai nūņai. Re! Nē! Te jābūt mirdzošai un jāvar burt. Spēlē mūziku, Launju. Karalienei! Lāmiņas dejo, lāmiņas dzied, esmu to karaliene. Un tu, Ķēniņš Viets! Ja esmu Laumiņu karalis, man vajadzīga mirdzoša nūjiņa. Lūdzu! Nē-ē! Nu, lūdzu, ir burvju vārdiņš. Var dabūt spārnus. Tiem ir burvju spējas. Nē, mačīt, tiem taču nav mirdzumiņu. Ar spārniem var lidot. Es gribu mirdzošo nūjiņu. Nē! Lūdzu! Nē, tā ir Ei, kas te par laumiņu ņemšanos? Sula saka, ka esmu laumiņu karalis, bet atsakās dod man burvju nūjiņu. Tā ir mana īpšā nūjiņa, un es to mīlu. Tā ir? Šī nūjiņa pavisam noteikti pieder laumiņu karalienei. Sula, vai tavā burvju laumiņu kastē nav kaut kas piemērots laumiņu karalim? Izvēlēties var tikai laumiņu karalienes. Nē. Var ņemt šo. Tā ir laumiņu kurpe. Bet tā nemirdz.
Man vajadzīgs kas mirdzošs, lai varētu burties. Kā ar šo? Bet tā ir mana īpaši mirdzošā burju bumbiņa, un es to uztaisīju. Man nekā nav. Tātad Laumiņu karalienes pašas arī var burties? Jā. Un vai Laumiņu karalienes var atklāt Laumiņu karaļiem, kā jāburas? Jā, tev jāatrod kaut kas, kas tev dikti patīk, un jānoklē ar mirdzumiņiem. Nu re, vai ir kāda lieta, kas tev ļoti patīk, Bing? Man ļoti patīk akmeņi. Tev paveicies, Laumiņu karali. Man šeit ir daudz jauku akmentiņu. Paskatīsimies. Es esmu laba skatītāja. Labi, paraudzīsim, kas no visa šeit atrodamā būtu piemērots Laumiņu karalim. Kā šo te, Bing? Nē, par grubuļainu. Nē. Nē. Uz veselību. Man ļoti patīk šis te. Bet tam nav burvju mirdzumiņu. Tev pašam tam jāuzliek burvju mirdzumiņu. Es tev parādīšu, Bing. Lūk, šie ir burvju mirdzumiņi. Varu tos uzklāt? Lūdzu, Sula. Uzmanīgi, Bing. Tie ir pavisam burveklīgi. Labi. Ierīvēja akmeni ar mirdzumiņiem. Skatu, Flop, es pats buros ar mirdzumiņiem. Vesels! Mani būri mirdzumiņi pa galam! Šķāvu, kas grib izlausties, nespēs noturēt nekādas burvestības pasaulē. Piedod, Sula. Es aizmirsu noķert savu šķāvu. Un tie bija mani īpašākie mirdzumiņi. Flop, visi mirdzumiņi pazuduši. Pazuduši? Kur? Flop, mans akmens abūra visu apkārtni. Skaties, Sula. Skat, mana roka arī ir burvīgi mirdzoša. Un manējās arī. Tagad tu esi mirdzoša un vari burties pats, Bing. Flop, varu pārvērst tevi par vardi. Vuš! Kva? Skat, mēs visi esam burvīgi. Ak, Laumiņu karaliene. Un Laumiņu karalis. Laumiņas dejo un Laumiņas dzied. Es esmu to karaliene. Tu ģelienes dzied. Burvju mirdzumiņi ir visapkārt. Sveiki, es aizgāju pie Sullas. Gribēju uztaisīt savu akmentiņu mirdzošu, lai varētu burties kā Sula ar savu nūjiņu. Bet mans apšī nevarēja palikt iekšā, un Sulas burju mirdzumiņi visi izšķaudījās laukā. Un mēs abi saskumām. Bet tas nekas, jo mirdzumiņi atgriezās un bija visur. Un mēs vairs neskumām, jo burvestību pietika visiem. Mirdzumiņu burvestības? Bingam tās patīk. Tagad visa pasaule burvīgi mirdz. Vuš! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi. Bings. Koks. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings stāda koku parciņā. Pando! Pando! Pagaidi mani! Oho. Paskat uz to! Tas ir liels rats
precējis. Oh, tas ir ekskavātors. Oh, skaties, cik tam gari riteņi. Pando, skaties. Šķūri iekrāvēji ir mani mīļākie auto. Skaties, tas rok koku. Tas var norakt jebko. Ko viņš dara ar to kociņu, Flop? Nezinu. Gribat paskatīties? Līdz bedrē! Jā! Flop, kociņš krīt! Aizber bedri! Tagad tas nekritīs. Šķūri iekrāvē ir labākie. Nē, ekskavātors ir labāks. Izskatās, ka tie abi palīdzēja iestādīt kociņu. Atgriezies! Nē, šķūra kungs! Ierociet vēl vienu kociņu! Nav. Es gribu ekskavēt bedri, Flop. Es gribu šķūrēt un iestādīt koku. Jā! Stādīsim koku! Jā! Smilšu kastē! Brum! Ekskavātors! Brrr! Šķūris brrr! Pando, izbeidz! Ko? Nešķūrē smiltis manā bedrē. Mums vajag vietu kociņam. Labi. Oj, piedod, Flop. Es nošķūrēju tev smilšu zaķi. Jā, tā gan. Zini, Pando, ja tu atšķūrētu man šurp smiltis, es uztaisītu jaunu. Labi. Pando, neber smiltis manā bedrē. Es esmu šķūris. Man jāšķūrē zeme. Esam gatavi stādīt kociņu. Vēl nē. Mana bedra vēl nav gatava. Un mana smilšu čupa arī. Labi. Malacis, mazulīt. Atradīsim stādīšanai kociņu. Pando! Mana bedre! Ko? Tu aizbēri bedri. Es teicu, lai tā nedari. Es tā negribēju, Bing. Kur mēs stādīsim kociņu? Žēl gan. Tā bija liela bedra kokam. Nu, dien, tu esi labs ekskavātors. Jā, un es sašķūrēju kociņam daudz smilšu. Jā, kā šķūris iekrāvējs. Bet man vispirms bija jāizrok bedre. O, jā, ekskavātors ir pirmais. Izrokam jaunu bedri, Bing. Jā! Labi. Jaunu bedri! Esmu ekskavātors! Es esmu šķūris iekrāvējs. Jā, nu dien. Labi, gatavs! Urā! Paties! Tagad vajadzīgs koks, Flop. Muļķīti, Flop! Tu tak neesi koks! Es jūtos kā koks, un mani vajag iestādīt. Pando, pasnam Flopa koku! Tā jau labāk. Tagad mums viņš aši jāierok. Aši, Bing! Iestādījām, Flop! Es jūtos lieliski iestādīts.
Tu negāzīsies, jo mēs izrakām lielu bedri un iegāzām tajā daudz smilšu. Jā. Raceļi atgriezušies! Raceļi ir atpakaļ! Nāc nu, Flup! Sveiki! Mēs ar Pando tālojam raceļus. Es biju ekskavātors. Un Pando šķūris iekrāvējs. Bet Pando sastūma manā bedrē smiltis. Pirms es biju gatavs, un tas nebija jauki. Tad Pando palīdzēja man izrakt dziļu bedri. Un mēs iestādījām Flopa kociņu, kā īstie racēji. Rakdams viens pats, vari izrakt tikai tik lielu bedri. Bet, ja rakt palīdz draugs, vari izrakt vēl lielāku. Rakt bedres? Bingam tas patīk. Un arī aizrakt. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Kur ir Flops? Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings grib burkānus launagā. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko rozā. O, grāmatu? Nē. Puķīti. Nu, nē. Ā, es zinu. Savu kleitu! Jā! Mana kārta. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko... oranžu. Lampu? Nē. Kaut ko oranžu. Vai burkānus? Muļķīte, Sula. Es taču neredzu burkānus. Bet man garšo burkāni. Man arī. Ņam, ņam. Es launagā gribu burkānus. Flop! Jā. Vai launagā lūdzu varam dabūt burkānus? Protams. Vai burkānu nav? Bet man garšo burkāni uz maizītes, Flop. Nesatraucies, Bing. Nekas traks. Es varu aiziet uz pedžetes veikalu un nopirkt. Īsim uz veikaliņu. Paliec te, Bing. Labi. Es palikšu ar Sulu, Flop. Jā! Nāc, spēlēsimies! Labi. Nāc, spēlēsimies! Jūs pieskatīs Amma. Protams, pieskatīšu. Ilgi nebūšu prom. Uzredzīti visiem. Atā, Flop! Tagad mana kārta, Bing. Es ar savu mazo Es joprojām redzu ko oranžu. Labi. Gribi, lai pasaku? Labi. Atkal tavu kleitu. To tur gabaliņu. Mana lentīti. Mana kārta. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko... Zilu. Zilo spilvenu? Tas nav godīgi, Bing. Tu uzminēji pārāk ātri. Es ar savu... Sula, tagad ir mana kārta. Bet man ne tikai ilga kārta, Bing. Divas kārtas pēc kārtas nepienākas. Flop. Flop. Flops ir veikalā, Bing. Viņš drīz būs. Amma, kuram nākamajam ir kārta redzēšana spēlē? Zināt, man šķiet, ka man. Jā! Cerēju, ka piedāvāsiet spēlēt arī man. Ammas kārta. Padomāsim. Es ar savu mazo actiņu redzu kaut ko brūnu. Krāslu? Maizīti? Nē, miniet vēlreiz. Tas ir Flops. Kur ir Flops? Sula domā Flopa fotogrāfiju. Bet nē. Ananas magnētiņu. Malacīte, Sula. Flopa te nav. Bing. Bet tikai tāpēc, ka viņš pedžetes veikaliņā izmeklē tev jaukākos no burkāniem. Un drīz būs mājās. Nu, protams, ka būs. Vai pabeigsim klāt galdu? Labi. Jā, es iešu te. Jā, tā ir. Bet kur pingvīna krūzīte un mans leciņa fušķīvis?
Man vienmēr ir tie. O, man žēl, Bing. Es nezināju, ka tev vienmēr ir vieni galda piedarumi. Flops zina. Pareizi, protams, ka zina. Spēlēsim, es redzu Flopu. Jā, varbūt viņš jau ir pie durvīm. O! Man šķiet, es viņu varu redzēt te. Uzmanies, Bing. Au! Vai dieniņi. Man sāp. Nabaga, Bing. O, Bing, tavs nabaga pirkstiņš tika pamatīgi saspiests. Nāc, tev vajadzīgs āmas apskāviens. Es gribu Flopa apskāvienu. Zinu, ka gribi. Es varētu piezvanīt Flopam un pastāstīt par tavu sāpulīti. Jā. Un es atnesīšu tev leciņu. Oh. Sveiki, te Flops. Es nevaru atbildēt. Oh. Bet nekas. Lūdzu, atstājiet ziņu pēc signāla. Flop, te Bings. Es savainoju pirkstiņu. Kur tu esi, Flop? Kur viņš ir, Amma? Es atradu Flopa telefonu, tas bzzz, bzzz. Tad tāpēc viņš neatbildēja. Viņš atstājas telefonu šeit. Oh, es gribu Flopu. Ak, Bing. Flops ir veikalā un pērk tev daudz, daudz gardu burkāniņu. Jā. Jaukus un kraukšķīgus, Bing. Mm. Kā tu domā, vai Flopa iepirkumu grozs jau pilns? Varbūt. Mēs varētu spēlēt burkāna pirkšanu. Labi. O, varbūt Pedžeta? Laba ideja, Sulla. Un, Bing, tu varētu tēlot Flopu Pedžetas veikaliņā. Flops pie Pedžetas. Flops Pedžetas veikaliņā. Labi. Sveiks, Flop. Vai tu gribētu burkānus? Jā, lūdzu, Pedžeta. Daudz lūdzu. Lūdzu. Pilksim vēl dažs. Cik jāmaksā par tik daudz burkāniem? Oh, 25 eiro, lūdzu. Paldies, Pedžet. Te būs. Uz redzēšanos, Pedžet. Jā, uz redzēšanos, Flop. Uz redzēšanos? Flop, sveiks! Sveiks! Kas par sagaidīšanu? Es sajūgojos un es savainoju pirkstiņu un gribēju, lai ātrāk nāc atpakaļ. Esmu atpakaļ un šeit būs burkāni. Oh! Burkāni! Ņemīgi gardi! Sveiki! Es gribēju launagā burkānus, tāpēc Flops devās tiem pakaļ, bet es paliku spēlēties ar Sullu. Tad vāstuļu kastīte saspieda manu pirkstiņu. Au! Līdzās nebija Flopa, kurš mierinātu. Es bez viņa diktis skumu. Bet tad mēs spēlējām iepirkšanā spēli, un tā bija jautra. Tad Flops atgriezās, loži kā bija solījis. Mm. Ilgoties pēc Flopa, Bingam tas patīk. Es mīlu Flopu. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi. Bings! Launa kārbiņa. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings pie ammas spēlējas. Tā, kurš atradīs pāri šim? Aha, burkāns! Pāris! Mm. Jā, pāris! Malacītis, Bing! Jauki! Tagad vēl vienu. Tomāt! Es zinu, ko tas ir! Pāris! Pāris! Taisnība, esat atraduši pāri! Jurā! Malacis, Pando! Man garšo tomāti! Fui! Man garšo burkāni! Man garšo burkāni un tomāti un zemenes un brokoļi un vīnogas. O, Sulla, ēdiena pieminēšana liek ammas puņčukam kurkstēt. Kurš gatavs baudīt launagu? Es! Pando, skaties, kāda man jauna launa kārbiņa ar leciņu fūš! Rebing, mana jaunā launa kārbiņa. O! Oh. O, oh, pāris! Skat, Flop,
Mums ir pāris. Nu, vien. Man nav pāris. Oho! Re, kāda sulai! Vai tavējai ir pāris kādai citai? Nē, es savējo pati aplīmēju ar uzlīmītēm. Un tāda ir vienīgā visā pasaulē. Kāpēc es te viena pati stāvu un gaidu, kad pirms launaga tiks nomazgātas netīrās roķēs? Nestākam! Aiziet! Dzirdēju, ka jums, zēni, ir jaunas launaga kārbiņas. Jā, ar leciņu fuš! Tās ir vienādas! Nevar būt! Ir gan! Gatavs, Bing? Jā! Leciņš fuš! Pando, tava kastīte arī tā var? Jā! Oh, labi, Bing! Un vai tava kastīte var tā? Jā! Klausies, Pando! Vai tavējā māk tā? Leciņš fuš! Oh, par to es nemaz nezināju! Leciņš fuš! Leciņš fuš! Izklausās, ka jūs trokšņainie šņācei nemaz neesat izsalkuši. Vai aiznest jūs vēdamo? Es esmu izsalcis, Amma! Es arī esmu izsalcis! Oh. Un Flops arī izsalcis! Nāc, Flop! Uztaisīšu maizīti! Oh, paldies, Amma! Ļoti mīļi! Tomāti? Bet es gribēju burkānu maizīti. Flop! Viņš aizgāja pakaļ sviestmaizē. Burkāns? Bet es gribēju tomātu maizīti. Sieriņš, ņem. Nē! Tomātu sula! Kur mana burkānu suliņa? Tā nav mana. Vīnogu suliņa. Tomāti. Burkāni. Hei! Tu paņēmi manu launagu? Nē, tu paņēmi manējo. Es negribu tavu. Ņem. Lūk, saņem savu launagu. Hei! Ņem. Kam tas ir? Tā ir tava. Nē. Kā ar šo te? Lūdzu, Bing. Es to negribu. Šķiet, tas ir manējais. Nē. Tā ir mana. Viss sajucis. Te būs tava launaga kārbiņa. Nē, šī ir mana. Tā ir mana launaga kārbiņa. Uz tās ir leciņš fuš. Tad tā ir mana. Pāris. Pando, tā ir manējā. Nē. Ei, kas te par ēdelīgu jandāliņu? Kas vainas, Bing? Pando paņēma manu launaga kārbiņu un nādod. Nekā, šī ir manējā. Esi droši, ka Pando ir tava kārbiņa, Bing? Jā. Tās? Izskatās pilnīgi vienādas. Kurā kārbiņā ir burkāni? Tajā! Šajā! Un kuram garšo burkāni? Man! Man garšo burkāni! Tad tā ir tava kārbiņa, Bing, un tā ir tavējā, Pando. Mana launaga kārbiņa. Vai tagad zināt, kurām piedar kura? Kā tev šķiet, Bing? Manējo nekad nevar sajaukt, jo es to aplīmēju. Varam tādas dabūt? Jā! Varu atnest uz limītu, Samma? Protams. Esmu atpakaļ. Paldies, Sula. No, kuram uz limīti? Man! Vai es varu dabūt raķeti, lūdzu? Vari gan, Bing. Kuru izvēlēsies tu? Izvēlēs raķeti! Nē! Es izvēlēšos ko citu, lai mums nebūtu vienādas uzlīmes. Vardīti! Kvā! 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 Un lidojam! Kvā! Kvā! Lidojam! Kvā! Sveiki! Mums ar Pando bija vienādas launaga kārbiņas. Pāris! Bet tā sajuka! Un mūsu launagi tāpat. Es gribēju atpakaļ savu kārbiņu, bet Pando teica, ka tā esot viņa, un es sadusmojos. Tad Amma un Sula palīdzēja mums tās aplīmēt. Un tagad es uzreiz redzu, kura kārbiņa ir manējā.
Jauki, ka draugiem ir vienādas mantas. Bet, ja negribat, lai tās sajūk, padariet tās nedaudz atšķirīgas. Launa kārbiņas. Bingam tās patīk. Un uz manējās ir vardīte. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Mando! Sveiks, Mando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Balons. Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam un Sullai, kas atklājās. Skat! Oh, kas tā tur kokā ir? Kur? Tur! Es nezinu, kas tas ir. Iesim paskatīt. Labi. Kas tur ir, Flop? O, tas ir baloniņš. O, balons ar pīlīti. Nabaga pīlīte. Variet piņķēt, Flop? Jā, es nāku. Kā tas tur iepinās, Flop? Kāds nenoturēja striķīti un tās ielidoja kokā. Varu paturēt. Un es? Jūs varētu turēt uz maiņām. Vispirmās! Abi nevar būt pirmie. Darīsim tā. Turēšu striķi aiz muguras. Kas uzminēs, kurā rokā turēs pirmais? Tajā! Katram jāmin cita roka. Labi! Tajā! Nā. Lūgtum, Bing! Jā! Lidināšu lidpīlīti līdz pašam dīķim! Tas ir patālu, Bing! Varbūt aizved pīlīti līdz solam? Jā! O, tad būs sullas kārta! Lidojošā pīlīte! Pak, pak, pak! Tur ir striķi cieši! Citādi pīlīte aizlidos! Lai tiek arī man. Urā, jā! Tagad es! Kad atkal mana kārta, Flop? Aizlido līdz kokam, Sulla. Labi. Tad būs tava kārta, Bing. Aiziet, lidpīlīt. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Aiziet, Sulla, ātrāk. Lidpīlīte, lidpīlīte! Man nepatīk gaidīt. Tev nebūtu jāgaida, ja lidinātu pīlīti kopā. Bet skaties, triķītis tikai viens. Varam uztaisīt vēl. Nu, re. Lūk, tagad katram savs triķītis. O, paldies, Flop! Turiet! Jā! Atnē! Nē, tas mums prom, Flop! Paldies, Flop! Lūk, ja negribat, lai pīlīte aizlido, abiem cieši jātur striķis. Kopā. Mēģināsim vēl. Visi esam lidpīlītes. Kur iesim, Bing? Pīlītes varētu lidot līdz stabam. Jā! Lidpīlīte! Pak, pak, pak! Bing! Lanāk! Mums jāturās kopā! Kur nu? Labi. Pīlītis lido uz zilo krūmu. Tas ir rododendrs. Taisnība, Sulla. Tur ir Sulla. Un skrienam kopā. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Lidpīlīte, pak, pak, pak. Kur nu? Labi. Pīlītis lido uz pieminekli. Jā! Lidpīlīte,
Turiet stipri un skrieniet kopā. Kur nu? Pīlīte slido uz dīķi. Pīlīte! Lid pīlīte! Pa, pa, pa! Lid pīlīte! Pa, pa, pa! Oh! Ak, nē! Oh! Skaties! Tas aizlido! Noķer to flop! Par augstu, Bing! Nevaru noķert! Tas atlietos vēl! Nedomāju. Tas ir jau par augstu. Neturējām cieši. Neskrējām kopā, vai ne, Bing? Tas gan. Nē. Man patīk spēlēt lidpīlītes. Man ar... Mēs joprojām varam spēlēt lidpīlītes. Bet mums ars nav lidpīlītes, kuru var lidināt. Hā, es zinu, ka nav. Es nelidoju tik labi kā baloniņš, bet varam sadot rokas un turēties kopā. Hā, tu būsi vidū pīļu, Flop. Pak, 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 pak. Nu gan. Pīlītes lido uz skatuvī. Lidpīlīte! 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 Pak, pak, pak! Sveiki! Mēs ar Sullu atradām balonu, apmaldējušos kokā. Bija grūti gaidīt savu kārtu, tāpēc mēs spēlējāmies kopā. Bet mēs aizmirsām palikt blokus un to turēt. Un baloniņš aizlidoja prom, un neviens nevarēja spēlēties. Tad Flops bija pīlīte, un mēs spēlējāmies. Kad grūti gaidīt savu kārtu, var izdomāt jaunu spēlīti. Turēties kopā? Bingam tas patīk. Lid pīlīte! Pak, pak, pak! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Pārģērbšanās! Tepat ap stūrīti tuvumā Bings šodien karalis namiņā. Daka, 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 da, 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 da. Augstāk, Bing, tā! Daka, daka, da, da, daka, daka, da, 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 da. Kas tad tas? Pārģērbšanās mantas. Es dievinu pārģērties. Ej, sorry. Au, Bing! Viss kārtībā? Jā. Jūs esat divi kastīte viena. Ko nu iesāksim? Skatīsimies pēc kārtas. Es pirmā. Jā. Nu, labi. Tad es pēc tevis. Esmu princese. Princese Coco Capono. Un tu vari būt karalis Bings. Labi, mana kārta. Bruņās! Lūk. Es būšu karaliskais ģērbējs. Mana kārta! Princeses Coco Capono dārgakmeņi! Kā tie mirdz! Mirdzoši dārgakmeņi? Jā. Kā radīti princesei. Turpiniet, karali Bing. Aha! Mana supervaroņa josta. Lūdzu. Supervaroņa josta? Jā. Bing tā nav pārāk karaliska. Jā! Esmu superkaralis! Ak, Bing! Šo es atceros. Kādreiz tur lika savas varavīkšņu laumiņpeles. Super duper karalis! Bing! Super karalis ir Bings! Njā!
Vari man to pielikt, Flop? Aste, taiti nemaz nav karaliska. Superkaralis Lauva Bings! Visu dzīvnieku valdnieks! Superkaralis Lauva Bings! Labi, es nākamā. Burģi nuiņa, tas nav karaliski. Superkaralis Lauva Bings ir burvīgs. Tu nevari būt burvis un superkaralis Lauva. Oh. Un patiesībā tu nemaz neesi īsts karalis. Skat, kā tu vari būt karalis, ja tev nav kroņa? Man ir kronis. Kur tas ir? Re? Super burvju karalis Lauva Bings! Daka, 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 ne, daka. Nē, es esmu princese. Oh. To vajag man. Koko, tas nav tavs kronis. Es esmu princese Koko Kapono. Princeses neatņem karaļiem kroni, Koko. Oh. Ei! Man pirmajam bija kronis, Koko. Karaļi neņem ar varu atpakaļ kroni, Bing. Jūs esat divi, kronis viens. Ko iesāksim? Koko, izbeidz! Pārstāj, Koko! Ta-ta-ta-ta! Godīgi! Prātīgi! Hei, atdod! Nē! Mans kronis! Tu to salauzi! Vai, cik žēl! Tik skaisti dārgakmeņi! Es nezināju, ka kroņi lūst. Pat kroņi lūst, ja par tiem cīnās. Vari to satāsīt, Flop? Nedomāju, ka spēšu. Tagad mums vispār nav kroņa. Ko tagad iesāksim? Jūs esat divi, dārgakmeņu daudz. Raudzīsim, ko varam darīt. Vai aizdosi burvju nūjiņu, karalbing? Jā. Lūdzu līmi, karalibing. Labi. Kas tas ir, Flop? Dārgakmens te, te un te, princese Koko Kapono. Un tu, karalibing. Tas taču nav kronis. Nudien, vēl nav. Lūdzu pieturiet. Nu labi. Ja. Vai drīkstu? Lūk! Man ir kronis! Un man ar! Es atkal esmu princese Koko Kapono! Karaliskais ģērbējs izsauc princesi! Lūdzu nometies uz ceļa! Pasludinu tevi par princesi! Koko Kapono! Paldies, karaliskais ģērbējs! Tagad mani! Labi, labi. Meties uz ceļa. Pasludinu tevi par superburvju karali Lauvu Bingu! Paldies, karaliskais ģērbējs, Flop! Esmu superburvīgais karalis Lauva Bings visuma pavēlnieks! Daka, daka, daka! Daka, daka, daka! Sveiki! Mēs ar Koko pārģērbāmies, un es biju karalis Bings, tāpēc man vajadzēja kroni. Bet kronis bija tikai viens, un to gribēja arī princese Koko Kapono. Tāpēc mēs un salauzām kroni. Dārgakmeņi pajuka kurais. Tas nebija jauki, un mēs nožālojām. Bet mēs padalījāmies, un Flops uztaisīja mums katram savu kroni. Pārģērties! Bingam tas patīk! Un es esmu superburvju karalis Lauva Bings! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārli! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings. Dāvaniņa Sullai. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings Sullu pārsteigt gatavojas.
vēstules. Ņem. Šī ir tev, Bing. Man? Vai no Sullas? Atversim un uzzināsim. Ir no Sullas. Jā, no Sullas. Tur teikts, Bingam, mīlu Sulla. Cik smuki! Varu uztaisīt viņai? Jā, uzdāvināsi vēlāk, kad iesim spēlēties. Labi! No, kas mums vajadzīgs? Kartiņa, rozā, Sullai patīk, krītiņi, deklarācijas. Neaizmirsti līmi, ar ko to visu salīmēt kopā. Krītiņi. Ko tu tur zīmēsi, Bing? Sevi. Un Sullu. Un burju nūžiņu Sullai. Viņai patiks. Lūk. Burvju nūjiņa. Sullai ļoti patiks. Ko vēl? Mirdzumi. Sullai patīk mirdzumi. Viņai tos vienmēr līmē uz bildēm. Laba doma. Ņem līmīti. Mirdzumiņus. Top, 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 top. Top, top, top. Tā. Sullai patiks. Tas gan. Mums ir bilde un ir mirdzumiņi. Kas tālāk? Makaroni! Sullai patīk! Jā. Sullai patiktu taureņu vai spirāļu makaroni? Taureņi! Sullai patīk taureņi! Paldies, Flop! Līmi. Tup, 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 tup. Prātīgi, Bing. Tie pielips arī, ja būs mazāk līmes. Bipupu, bibubi. Tā. Līme vēl slapja, Bing. Un slidena Flop. Noliksim to uz galda, lai tā mazliet nožūst. Lūk, liec vēl. Makaroni paliks? Jā. Noteikti. Dup, dup. Sēdiet, makaroni. Sullai patiks. Tā, ko tālāk? Sullai patīk? Spalvas? Jā, spalvas. Vai tev ir dzeltenā kā pīlīte? Jā, te būs dzeltena. Līmi. Pam, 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 pam. Spalvas man. Spalvas Sullai. Spalvas, spalvas, spalviņas. Fum! Ir! Cik burvīga bildīte, Bing! Ir gatava? Jā. Vai varam nest to Sullai? Vai tā nožuvusi? Jā. Gana sausa. Ejam! Pagaidi minūti, Flop! Mēs aizmirsām dārgakmeni Sullas nūjiņai. Tas gan! Dārgakmeni noteikti vajag. Sameklēsim. Šo te Sullai ļoti patiksies. Līme netek, Flop. Vajadzēs vēl līmi. Līme. Lūdzu. Paldies, Flop. Līme netak, Flop. Dosi man pamēģināt. Nē, es pats varēšu. Nē, līme izlija visur. Ak vai, pat tiešām visur. Ak, Flop, tagad visur ir fuj. Tas nemaz nav fuj, Bing. Tikai salīmējies. Ja līme stipri spiež, reizēm tā gadās. Tas nav nekas traks. Tagad Sullai nepatiks. Varbūt tev tas tikai jāpabeidz, Bing. Vai Sullai patīk vēl kas, ko varam pielīmēt klāt?
Viņai patīk mirdzumiņi. Jā, pielīmēsim arī tos. Labi. Lūk, mirdzumiņi. Uzmanīgi, Bing. Mirdzumiņi. Gatavs? Jā. Skat, Flop. Ak, cik skaisti. Sulē ļoti patiks. Mālacis mazulīt. Iesim, uzdāvināsim Sulai. Tā gan. Sveiki. Sula uztaisīja man kartiņu. Es viņai ar... Ar makaroniem, mirdzumiem, dārgakmeņiem un spalvām. Sulai tie dikti patīk. Bet tad līme... Un viss bija fuj, tāpēc es saskumu. Es sabēru daudz mirdzumus un kļuva vēl smukāk. Ja jums šķiet, ka bilde ir fuj, varbūt tā vēl nav gatava. Kartiņu uztaisīt, tās Bingam patīk. Dikti arī man! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Ķēriens! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings ar draugiem spēlējas. Izdzer tev! Es arī izdzeru. Cauri! Jūs ar savām sulas paciņām interesanti svilpojat. Tēģeta prot svilpot arī bez paciņas. Kā tu to dari, Pedžet? Vispirms šādi saspiediet lūpiņas, tad dziļi ievelciet elpu un tad pūtiet maigi, maigi. Mēģiniet vēlreiz. Saspiediet lūpiņas, ievelciet elpu un pūtiet. Tas ir grūti. Tas ir grūti, lai iemācītos svilpot daudz jāvingrinās. Tu proti, Flop? Protu, Bing, bet ne tik labi kā Pedžeta. Viņai uz svilpošanu ir ķēriens. Kas ir ķēriens? Ķēriens ir īpaša prasme. Pedžeta ir ķēriens uz svilpošanu. Un Flopam ir ķēriens spēlēt sansulu. Lai man arī ir ķēriens, Flop? Noteikti. Ķēriens uz kaut ko ir katram. Tas tikai jāatrod. Man ir ķēriens. Ķēriens uz taurēšanu. Skat. Wow! Es arī pamēģināšu. Es arī. Nedomāju, ka mums ir ķēriens uz pūšanu, Pando. Grūti pūst, ja nav snuķa. Man arī ir ķēriens. Es varu šādi. Paskat! Es arī pamēģināšu. Es arī. Kustini kājas ātrāk. Mēģini apgriezties. Ātrāk! Tev jāvirpuļo! Kā tu iemācījies tik labi skriet apkārt virpuļodams, Pando? Man vienkārši ir ķēriens. Es arī gribu ķērienu. Tev tāds noteikti ir, Bing? Kur? Kā lai zinu, uz ko man ķēriens? Izmēģini ko jaunu, un tu to atradīsi. Es zinu. Kā ar šo? Tev ir ķēriens. Stāvēt uz vienas kājas. Paskat, kāds man ķēriens. Tāds ķēriens ir arī man. Un man arī. Bet paskat, man ir vēl ķēriens arī uz šo. Ļoti!
ļoti labi. Jauki. Tev ir ķēriens uz ķepiņu bungošanu. Tāds ir arī man. Skat! Un man! Jums visiem ir ķēriens uz ķepiņu bungošanu. Gribu savu īpašo ķēriņu. Zinu, kā ar šo? Rādās, tev ir ķēriens uz lūpiņu bluldurēšanu. Arī lūpiņu bulblglrēšana padodas visiem. Bet uz ko ar ķēriens man? O, oh, gan uzzināsi. Pamēģini vēlreiz, Bing. O, oh, es māku tā. Oh. Labi. Tev ir ķēriens mest kūleņus. Es mātu kūleņus, skatieties! Man arī uz to ir ķēriens. Un man arī! Labi, man ir ķēriens uz kūleņu kūleņošanu. Skat! O, prātīgi, Bing! Uzmanīgi, Pando! Tev viss labi, Bing? Bing! Piedod, Bing! Es netīšām tev uzkūlaņoju. Nabaga Bings. Vai dievs. Tev noteikti sāpēja, Bing. Pando man uzgāzās. O, nejautīšām. Es nezināju, ka tur ir tavas ausis. Viss kārtībā, Pando. Tu negribēji nodarīt Bingam pāri. Vai jūties labāk, Bing? Kā ir? Kas tā par skaņu? Kāda skaņa? Tas paukšķis. Šis? Jā, tas pukš, pukš. Es arī pamēģināšu. Manas ausis tā nemā. Tagad es. Kā tu to dari? Šādi. Bing, tas ir satriecoši. Vai tas ir mans ķēriens, Flop? Jā, tu esi to atradis. Mālacis, mazulīt. Sveiki! Mēs visi meklējām, uz ko mums ķēriens, bet es nevarēju atrast savējo, lai gan izmēģināju daudzas lietas. Tad Pando uzkūliņoja manai jausī. Ai, kā tas sāpēja! Labi, ka tā, jo es atradu savu ķērienu. Mans īpašais ķēriens ir šādi izpakšināt ausis. Katram ir kāda īpaša prasme. Galvenais nepadoties līdz tā atrasta. Ķērieni, Bingam tie patīk. Kāds ir tavs ķēriens? Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Sirsniņas! Tepat ap stūrīti tuvumā Bings gaida ciemiņus namiņā. Leciņ! Fuš! Sula ir klāt, Bing! Un viņa tev kaut ko atnesusi? Oh, man! Sula! Oh. Pagaidi te, leciņ! Bam! Bukš! Sveika, Sula! Nāc nu, Bing! Atnes tev šo! Kas tas ir? Līmlapiņu sirsniņas tavā vismīrākajā krāsiņā. Oranžas lapiņas man, Flop! Tas ir ļoti mīļi, Sula! Man ir manā mīrākajā krāsā. Re, rozā! Paldies, Sula! Līmē tās uz mīrākajām lietām. Uzlīmēšu vienu leciņam! Viņš ir mans mīļums.
Es uzlīmēšu uz... te. Nē, nē, šeit. Jo, man ļoti patīk šeit sēdēt. Mīļa grāmata! Mans mīļšākais dīvāns. Mīļa paklājiņš. Mīļa sieniņa. Mīļākais aizkars. Mīļa plauktiņš. Mīļākā otra siena. Mīļšākā pasaka. Mīļākā lampa. Nāc, Bing! Aplīmējam virtuvi! Gribu aplīmēt blendu! Savu mīļšāko blenderi! Jā, arī man viņš ir mīļš. Es jau viņu aplīmēju. Blends ir mīļš mums abiem, vai ne, Flop? Domāju, blends var būt mīļš mums visiem. Mums ir viens mīļšākais blends, Sula. mīļākais magnēts. Lūk! Mīļākā vieta, kur sēdēt virtuvē. Pingvīna krūze manam mīļšākā. Vāk, kvāk, kvāk. Vāk, kvāk, kvāk. Mīļākais sēdiens. Tomāts. Tomātu nevar apmīļšot. Tomāti var saspiesties, Sula. Ņam, ņam. Tomāti mani mīļākie, sulīgi un ņamīgi. Fui, Sulai garšo tomāti. Jā, Sulai par visu visvairāk garšo tomāti. Nekas, ka tev garšo kas cits, Bing. Kas tev garšo visvairāk? Kausāts siers. Nē, abols. Viena. Nē. Diva. Banāniņš. Trīsa, četra, pieca, seša, septiņa. Astoņa, burkāns! Septiņa, tas ir mans mīļšākais. Malacis mazulīt. Kas tālāk? Mans leciņš! Mīļšākās lietas ir manā istabā. Aiziet, Sula! Kur ir Sula? Skat, viņa būs augšstāvā. Sula! Es esmu šeit! Nāc, Flop! Labi! Zābaki! Nāpmīļšoju savus mīļos gumpīšus. Bamš! Bukš! Bamš! Bamš! Bing! Nāku! Apmīļšoju zābaciņus! Sula! Sula! Es esmu šeit! Flop! Sula ir manā istabā, bez manis! Mīļākā gulta, mīļākais spilvens, mīļākā kastīte. Sveiks, Bing! Skat! Mani mīļākie aizkari. Šī ir mana istaba. Tu visu aplīmēji, Sula. Zinu. Tu neko neatstāji man. Atstāji gan. Varam aplīmēt mūsu mīļāko zaķīti leciņu. Nē, leciņš ir mans. Ko? Tu nevari līmēt leciņu. Bet dalīties ir jauki. Dalīties ir jauki, Sula. Bet varbūt ar leciņu ir mazliet citādi. Jā, viņš ir mans mīļšākais mīļums. Vai tev ir mīļākais mīļums, Sula? Nē. Mans laumiņu Nilzirgs. Nu jā? Un vai tu ar to dalies? Nē. Viņa ir mans mīļākais mīļākais mīļums. Tu esi mans mīļums, leciņ. Un vispār, leciņš nav mans mīļākais zaķēns. Tas esi tu, Bing. Man kūt. Izbeidz! Man kūt! Tev uz lipa sirsniņa. Man dikti kūt. Sveiki! Sula atnesa man sirsniņu lapiņas, un mēs aplīmējām mīļlietiņas. Dažas mums patika abiem, bet dažas atšķīrās.
Es gribēju aplīmēt leciņu, bet Sula bija pirmā. Un man tas nepatika. Bet Flops teica, ar leciņu ir citādi. Sula noņēma lapiņu un aplīmēja mani. Grūti dalīties ar mīļlietām, bet ar mīļšākajām vēl grūtāk. Mīļas lietiņas. Bingam tās patīk. Īpaši leciņš. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Kuku! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Laiks pasaciņai. Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam pasaku kārojas. Flo, padosi leciņa fužu grāmatu? Lūdzu. Vanne ir par slapju grāmatām, Bing. Pat leciņa fužu grāmatai. Lūdzu, Flo, es ļoti gribu pasaciņu. Labi, grāmatām nepatīk vanna. Paturēšu to te. Leciņš fušs un mēnesis sargs. Jā! Leciņš fušs! Leciņš fušs dusēja savā šūpuļtīklā, kad izdzirdēja... Raudas! Viņš izdzirdēja raudas! Leciņš nožāvājās. Leciņam patīk čučēt. Neskas tu raudi. Domāja leciņš fušs. Kam vajag palīdzību? Viņš domā, ka zvaigznīte raud. Viņam jālido pie zvaigznītes. Jā, tā ir. Gandrīz trāpīja leciņam. Tā, leciņš izrāpās no guļamtīkla, īstaipījās un nokliedzās. Leciņš fušs! Šļakatas lido riņķi un apkārt, un grāmatām nepatīk vannoties. Rāpsimies laukā, pirms leciņš aizšņāca uz zvaigzni. Tā ir mana mīļākā daļa! Tas šņāks būš! Tāpēc kā? Vai leciņam nav vajadzīgs apmetnis? Leciņš fūš! Labi, nāc noslaucīsimies. Čuka, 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 čuka. Čuka, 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 čuka. Nu, re. Tagad leciņš ir gatavs vušs uz zvaigznī. Un kas notiek tālāk? Drīkstu paturēt grāmatu, lūdzu. Es neesmu slapīšs. Labi. Leciņš aizšņāca uz zvaigzni, un zvaigznīte bija priecīga. Tātad raudātāja nebija zvaigznīte. Paskatīsimies, kurš raudāja. Vai lasīsim tālāk? Leciņš joprojām dzirdēja, vai man vai! Flop! Un apjauta, ka raudātājs ir mēnesis. Viņam jātaisa vušs uz mēnesi. Vai leciņam vispirms ko nevajag? Jā! Viņam vajag skafandru, lai šņācinātos uz mēnesi. Austiņas? Kas notiek tālāk? Leciņš netiek līdz mēnesim, jo iesprūst pārkoni mākonī. Nābaga leciņš. Rokas? Tas nekas, Flop. Viņš izfušinās laukā šādi. Vūš! Negaisa mākonis bija tā saslapinājis leciņa apmetni, ka neizdevās aizšņākt uz mēnesi. Skat, Flop, no viņa pil ūdens. Taču leciņam lēnām veļoties lejup, ciltais vējiņš leciņu atkal izžāvēja. Jā, vējš pūta. Kas notiek tālāk? Kur mana grāmata? Vai. Grāmata ir tur. Oh, vaidie. Tava grāmatiņa izmirkusi.
Ūdens tika manā grāmatā. O, grāmatām nepatīk iet vannā. Mēs vēl varam to palasīt? Šovakar nebing. Kāpēc? Jo tā ir ļoti slapja. Lapas salipušas kopā. Grāmatiņai vajag laiku izžūt. Bet kā ar manu leciņa pasaku? Mēs varam stāstīt pasakas paši, Bing. Tam nav vajadzīga grāmata. Nāc, šņācināsim uz tavu guļamistabu un sadomāsim paši savu leciņa pasaku. Labi. Nāc nu. Vūrš! Vai tu atceries, ko leciņš darīja pasakā, Bing? Leciņš aiznāca uz mēnesi. Nu, dien. Un tad? Viņš atrada mēnesi sargu, kurš bija saskumis. Par ko viņš bija saskumis? Jo nevarēja aizmigt. Tā gan. Un leciņš nodziedāja viņam šūpuļdziesmiņu. Dam, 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 dam. Flop! Kārtībā! Noteica leciņš un aizšņāca uz savām mājām. Un viņš ieritinājās omulīgajā šūpuļtīklā un noteica. Saldu dusu. Ai, ļoti jauka pastaciņa. Labu nakti, Bing. Es gribēju lasīt grāmatiņu par leciņu un mēnesi sargu un uzvilku skafandru, lai varētu vūš, kā leciņš. Tad mana grāmatiņa plumš vanā. Grāmatām nepatīk vannā. Bet tas nekas, jo ja atceries pasaciņu no galvas, vari to pastāstīt paķa no grāmatas pil ūdens. Stāstīt pasakas pirms miedziņa. Kuš, Bingam tas patīk. Saldu dūsu, Flop. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Došana! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings šodien dāvanu izvēlas. Sveiks, Bing! Sveiks, Flop! Labrīt, Pedžet! Es meklēju dāvanu Sulai. Viņai ir dzimšanas kā diena. Kā redzi, mums ir nopietnas darīšanas. Tās nu diena ir nopietnas darīšanas. Ko tu vēlies viņai dāvināt, Bing? Nē. Es dāvināšu Sulai šo! Kā tu domā, Bing? Sulai patiktu šāds milzu auto? Jā, skaties, Flop, tam ir kravas kaste, lieli riteņi un tas rūs. Kādas lietas patīk Sulai, Bing? Viņai patīk laumiņu spārni, tie spīd, un dejot viņai patīk, un viņas burvju nūjiņu. Vai viņai patīk mašīnas? Nē. Varbūt abi kopā pameklēsim kaut ko, kas viņai patiktu. Jā. Kaut ko spīdīgu. Re, tas spīd. Nu, dien, spīd. Bet vai tas patiktu arī Sulai? Nē, Sulai tas nepatiktu. Kā būtu ar šobiņu? Muļķīti, Flop. Tagad nav laiks vannai, bet dzimšanas dienai. Sulai patīk viss, kas spīd un vizuļo. Vizuļo? Tad es zinu, kas jums vajadzīgs. Ko jūs teiktu par šo īpašo rotējošo nūjiņu? Tā vizuļo! Man patīk! Rotējošā nūjiņa Sulai noteikti patiks. Vai pirksim to, Bing? Jā!
Jums vajadzēs arī dāvanu maisiņu. Tā griežas. Paldies, Flop. Paldies, Pedžita. Sulai ļoti patiks, Bing. Drīkstu to panest, Flop. Protams. Paldies, Pedžit. Uz redzīti. Atā, Flop. Atā, Bing. Ceram, Sulai patiks dzimšanas dienas dāvana. Atā. Paldies. Varbūt ieliksim nūjiņu atpakaļ maisiņā un aiznesīsim Sulai viņas dāvanu uzreiz? Labi. O, zaļais zaķis, Bing, dosimies pāri. Flop, es paskatīšos, vai ar nūjiņu viss kārtībā. Uz ielas nē, Bing. Pagaidīsim, kad tiksim parkā. Labi. Man ļoti patīk šī nūjiņa, Flop. Jā. Tā Sula ir brīnišķīga dāvana, Bing. Un Sula priecāsies. Gatavs? Varbūt varam atdot Sulai viņas dāvanu rīt? Mēs to varētu, Bing. Bet Sulas dzimšanas diena ir šodien, un viņa tevi ļoti gaida ciemos. Jā. Vai negribi piezvanīt, Bing? Jā, labi. Sveiks, Bing! Man šodien dzimšanas diena, un tu esi mans pirmais ciemiņš. Un paskat, kas man ir! Un tev man ir oranža. Ņem! Sveiks, Bing! Sveiks, Flop! Sveika, Amma! Izcepu burkānu maizītes un svētku torti! Un mēs esam sagatavojušas daudzas spēles! Un, Flop, lūk, taurīte arī tev. Paldies! Daudz laimes dzimšanas dienā, Sula! Vai redzu dāvaniņu jubilārē? Tas man! Mana dāvana! Bings izvēlējās tev īpašu dāvanu, Sula! Daudz laimes, Sula! Paldies, Bing! Un tā griežas! Sula! Paskat, ko tev uzdāvinājis tas gudrais zaķis! Man patīk! Man arī patīk nūģiņa. Gribēju to paturēt. Jā, es saprotu. Bing, paskaties uz Sulu! Tava dāvana padarījusi viņu ļoti laimīgu, vai ne? Jā. Šī ir mana visjākākā dāvana. Paldies tev, Bing! Malacis mazulīt. Tu esi ļoti dāsns. Flop, es nezināju, ka tā spēlē mūziku. Kā man tā patīk? Pamēģini tu, Bing! Jā! Mana nūņa ir brīnumaina. Es to izvēlējos priekš tevis. Paldies, Bing! Jā! Sveiki! Sulai bija dzimšanas diena. Tāpēc izvēlējos viņai ļoti, ļoti jauku dāvanu. Tā bija mirdzoša un rotējoša, un es gribēju to paturēt. Bet man tā bija jādod Sulai. Sula bija sajūsmā! Viņa atrada mūziku, kas padarīja nūģiņu vēl jaukāku. Grūti atdot dāvanu, kuru vēlies paturēt. Bet, kad atdot to draugam, arī pats vari paspēlēties. Dāvināt dāvanas? Bingam tas patīk. Daudz laimes, Sula. Nāc nu, Flop. Nāku, Bing. Kuku! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi.
Bings. Griežam riņķis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings ko jaunu iemācās. Čuku-ču! Oh, sveiks, Bing! Paskat, kas man ir! Sveika, Koko! Sveiks, Čārlī! Hup! Lūdzu, Čārlī! Kas tas? Griežam riņķis Hollija! Un es viņu apgriežu daudz reižu! Skaties, Bing! Griežu, griežu, griežu! Trīs apgriezieni! Nav slikti! Mājās man sanāca 7! Vai es arī varu? Jā, es tev parādīšu. Vispirms nostājies tā. Jā. Jā. Tad iegriez riņķi un dari tā. Griežu, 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 griežu. Tagad es. Griežu. Tātad uz priekšu, atpakaļ. Bing, tas ir griežam riņķis, nevis dejošanas riņķis. Un tas ir lēkšanas riņķis. Lacam, lacam, lacam. Tikt galā ar griežam riņķi nav viegli. Griežu, viens, griežu, divi, griežu, trīs, griežu, četri, griežu, pieci, griežu, seši, griežu, septiņi, griežu, astoņi. Es astroņi! Mans labākais rezultāts! Vai atļausi man? Ņem, Bing! Es arī uztaisīšu 8 griezienus! Pagaidiet! Es varēšu! Jā, noteikti! Ņem un pamēģini! Tas ir grūti! Man sākumā arī bija grūti! Nācās mēģināt un mēģināt un tad... Tadā! Varēju griezt, griezt, griezt! Kaut ko taisnība, Bing! Esi gatavs mēģināt vēl? Nebāz to mutē, Čārlī! Čārlīs arī grib griezt riņķi! Piedod, Čārlī! Jā, var nostāvēt kājās, lai spēlētos ar Hollyju! Viņš var izrāpot sauri! Rāpies sauri tunelīm, Čārlī! Tas ir Čārlī vilciens! Čuku-ču! Čārlijam patīk, Bing! Viņš domā, ka tas ir tunelis! Jā, tuneļriņķis! Es zinu, Koko! Griežam riņķi kopā! Jā, un es parādīšu, kā tas darāms! Griežu, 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 griežu! Dari kā griežu, es! Griežu, griežu, griežu! Griežu. Esi gatavs mēģināt atkal, Bing? Jā, tagad es tiešām zinu, kas darāms, Flop! Griežu, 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 griežu! O, tā labi! Griežu! Griežu. Pagaidiet! Es to paveikšu! Griežu, griežu! Man izdevās! Tu mani redzēji, Flop? Redzēju, Bing! Viens, divi! Divi apgriezieni! Es iemācīju tev griezt riņķi, Bing! Skat, kā griežu! Griežu, griežu! Hurā! Vai tev viss kārtībā, Bing? Ai, Bing! Skat, ko tu nodarīji Hollijai! Tikai ne to! Ak, nē! Vai dievs! Es mīlēju riņķi Hollija! Lūdzu, piedod, Koko! Es negribēju to salauzt! Es zinu, ka negribēji! Bet tas tāpat ir salausts! Flops to sataisīs! Vari to salabot, Flop? Paskatīsimies! Vai... Nedomāju, ka tas vispār ir salabojums, Bing! Tagad vairs nevarēšu pagriezt. Žēl gan, Koko. Bet Čārlīs var spēlēt braukšanu pa tuneli. Paskatīsimies, vai vēl varam pa to lākāt. Sanāk! Lākāšanai dar joprojām, Koko. Tiesa gan. Lacu, lacu, pamēģini, Koko. Labi. Lacu, lacu, lacu. Es varu lākāt ļoti ātri.
Esi liela lēkātāja, Koko. Ko teiksiet? O, Flop! Ar to var lēkt arī tā? Tu esi labs lēkātājs, Flop. Vai, pamēģināsim visi. Tu būsi pirmā, Koko. Paldies, Bing. Mālacis maziņais. Lecu! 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 Es smuki palākāju. Man patika griezt riņķi, bet lākāšana ir superīga. Gan iekšā, gan ārā. Jā, Čārlī, riņķis ir tunelis. Nāc, Čārlī! Čuku-čū! Sveiki! Koko bija griežam riņķis holija. Tas jāgriež šādi. Griežu, griežu, un tas ir grūti. Mēs ar Čārlīju izdomājam daudzas citas spēles. Lākāšanu un tunelī braukšanu. Tad holija uztaisīja krāš. Un pat Koko vairs nevarēja to pagriezt, un man bija žāl. Tāpēc mēs spēlējām citas spēles. Tādu bija ļoti daudz. Spēlēties var visvisādi. Griezt riņķi? Bingam tas patīk. Griežu, griežu. Nāc nu, Flop. Nāku, Bing. Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Lielie zābaki! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings tēlo milzi īstabā. Dam, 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 dam. Esmu milzis! Un sagāzīšu visas mājas! Bam, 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 bam. Esmu milzis. Milži, labi. Lietus cauri, laiks vest Sulu uz mājām. Ja iesim ārā, mums būs slapjas kājas. Oh, nu, labi, ka tev līdzi ir zābaciņi. Gatavs, zābaki jau kājās. Bam, bam, esmu milzis. Bam, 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 bam. Esmu milzis. Labi, iesim. Ejam. Jā. Bam, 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 dam, bam. Dam, dam. Bam, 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 dam, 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 dam. Labi, mazie milzīši. Aiziet, nāciet. Flop, nāsmu maz. Esmu liels, liels milzis. Lielos, lielos zābakos. Es arī. Nogāzīšu siko kociņu. Uzmanieties, koki. Milzis nāk. Dam! Noslaucīšu šo sīko mežiņu. Sārgies mežiņu. Otrs milzis grasās uzklupt tev. Bam, bam. Bam, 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 bam. Pagaidiet. Sarkans nozīmē... Stāt! Tā gan. Pagaidīsim tad zaļo. Oh! Oh! Gandrīz tikām pavisam slapji. Esam milži ar lieliem zābakiem. Mēs neizmirksim slapji. Mm. Dam, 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 dam. Zaļš nozīmē... Ej, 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 ej! Ejam, milži, nesaspiedē tik auto. Paskatu spēļķiem, Bing! Oh, daudz spēļķīšu! Plekš! Plekš! Esmu milze! Sula, re, kur vēl viena?
teikt. Lēnāk, jo pat milži var samirkt, Bing. Skatu, Bing. Redzu peļķē pati sevi. Re? Redzu tevi! Apšlakstīšu tevi! Plakš, plakš, plakš! Maza laiva! Es to samīdīšu! Uzmanies, laiviņ! Milzis nāk! Plakš, plakš, plakš! Ho, ho, ho! Bing! Cik te liela peļķe! Nāc šur! Šī lielāka! Plakš, plīkš, plunkš, plakš! Nē, šī ir vēl lielāka! Pikš, plakš, pikš! Šī ir visu lielākā! Bing! Jahā! Uzmanīgi! Cik augsts! Vai tev viss labi, Bing? Man nepatīk samirkt. Reizēm izmirkst pat milži, Bing. Tu esi dubļains. Zābaki dubļos un bikšeles dubļos. Dubļi tev pat ausīs. Iesim, atradīsim mammu. Viņa palīdzēs. Labi. Man salst, Flop. Skat, Amma. Kas tad mums te ir? Esmu slāpiņš. Man tas nepatīk, Amma. Mēs spēlējām milžus un Bing šļakstījās kā traks. Un ūdens ušļakstījās te. Dubļi uz zābaciņiem un viņa biksēm un ausīs un it visur. Rādās, šis mazais milzis pāraudzis zābakus. Nu, kļuvis par slapju zaķi. Bet gan jau gribi karstā vannā. Un mīkstu milža dvieli. Un milzu un gardu burkā maizi. Jā, lūdzu! Nē. Ar zābakiem mājā neiet. Dubļainie zābaki paliek ārā. Dubļs zābaki, Bing! Sveiki! Mēs spēlējām milžus. Un milži iet bam, bam, bam! Un lākājām peļķīties! Bet tad es ielēcu milzu peļķē. Plākš! Es nokritu un saslapinājos. Un viss bija augst un slapiši. Man nepatika. Paķā izliecies par milzi lielos zābakos, vari saslapināties lielākā peļķē. Lielie zābaki? Bingam tie patīk. Un es dabūju milzīgu burkānu maizi ņam. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārli! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Burbuļi. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Pando spēlējas. Skaties! Burbulis! Saspridzi! Vēl viens! Saspridzini! Žup! Tie pazuda! Burbuļi! Žup!
pieauguši. Tā, vēl mazliet šī. Tā. Flop, mēs atradām burbuļus. Tu redzēji? Jā, redzēju. Ko tu dari, Flop? Taisu ziepjūdeni. Kam tas? Burbuļi! Ļausi man, Flop? Protams. Lūk, tev vajag pūšamo. Varu dabūt oranžo, lūdzu? Lūk, paldies, Flop. Vai varu dabūt zilo? Jā, lūdzu. Paldies. Lai kļūtu par burbuļmeistaru, vajadzēs ziepjūdeni un tādu jāpūš. Tik, cik vajag. Es arī tā gribu. Es arī. Flop, nekas nesanā. Jā, man arī nē. Varbūt pūtiet vēl maigāk? Pavisam mazlietiņ. Šādi. Pamērcē, paturi, tad maigi. Wow! Mana kārta. Un manējā. Pamērcē. Pamērcējam. Paturi. Paturam. Un tad maigi. Burbulīt. Nu, re, Pando, tev sanāca. Žup. Pamēģini vēl, Bing. Labi. Pamērcē. Pamērcēju. Pamērcēju. Paturi. Paturu. Paturu. Un maigi. Un. Burbulīt. Žup. Mans burbuļu pūšamais netaisa burbuļus. Vai iedosi savējo? Labi. Mainamies. Labi. Es uzpūtīšu lielu burbuli, Flop. Labi. Pamērcē. Pamērcējam. Paturi. Paturam. Un maigi. Man tāpat nesanāk, Flop. Mēģini vēl, Bing. Te daudzi burbuļi gaida, kad tos izpūtīs. Labi. Iemērcam. Paturam. Aha. Un maigi. Iepūt burbulī visu savu elpu. Pūt maigi, Bing. Pūt viegliņām. Skaties! Es to paveicu! Tu esi mālācis, mazulīt. Žup! Pando! Ak, Pando! Kas ir? Tas bija mans burbulis. Pats to gribēju spridzināt. Jā, burbuļu spridzināt ir ļoti jautri. Pataupīsim elpu burbuļu pūšanai. Bing. Labi. Bet šoreiz neizspridzini to, Pando. Labi. Pamērcē. Es parādīšu. Es pats protu. Paskat! Es uztaisīju daudz burbuļu. Kā tev tas izdevās? Es nezinu. Pavicināju roku un tie izlidoja. Esi atklājis Binga burbuļu pūšanas paņēmienu. Binga burbuļi. Žup! Binga burbuļi. Parādi, parādi. Labi. Lūk tā. Pamērcē. Paturi. Un vā! Tu esi burbuļmeistars. Esmu burbuļmeistars. Es arī. Es esmu burbuļmeistars. Cik jauki. Žup. Žup, žup, žup. Žup, žup. Žup, žup, žup. Burbuļi. Žup, žup. Žup. Sveiki,
Flops parādīja mums, kā taisīt burbuļus, bet man nesanāca. Bet Flops teica, lai pavisam maigi, un es uztaisīju burbuli. Bet tad Pando žup! Viņš nebija nerātnis. Burbuļu spridzināšana piederas jautrībai. Tad es atradu jaunu burbuļu taisīšanas veidu, un mēs sataisījām daudz. Pūst burbuļus? Bingam tas patīk. Es esmu burbuļmeistars! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sulu! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Baseiniņš. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings šodien metas peldēšanā. Sula! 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 Te es! Sveikiņi! Kāds no gan steidzas? Jā, es! Mēs iesam uz baseiniņu! Nāc nu, Sula! Flop! Ķer! Sveiks, Bing! Man ir jauna bumba! Es ar to spēlēšos basēnā un tā lidos plēkš! Man ir brilles! No diena, Bing! Kā ar tevi, Flop? Kas ir tev? Man ir ēdiens piknikam! Parādīsi! Protams! Sula, vīnogas un maizītes! Un burkāni! Un auzu cepumiņi! Piknikam pie baseina uzcepu jums visiem burkānu maizītes. Paldies, Amma! Burkānu maizītes! Ejiet ratiņos! Ņam, ņam, ņam! Paldies, Amma! Ar prieku, Flop! Aiziet! Jā, aiziet! Mirklīti! Baseiniņā vienmēr daudz cilvēku. Tādēļ pielūkojiet mazie nerāķi, lai jūs vienmēr redzētu Flopu un viņš jūs. Jā, Amma. Labi, Amma. Pagaidiet, mirklī. Un ūdenī nedauzīties. Sarunāts? Labi. Labi. Nāc, skrienam, Bing. Skrienam, skrienam. Vēl, mirklītī. Ak, Amma. Un par visu svarīgāk. Ūdenī necisāt. Es nekad necisātu ūdenī. Es arī nē. Uz redzītī. Atā, Amma. Atā, Amma. Nāciet, ejam. Es mīlu baseiniņu. Un kad tur tiksim, iemetīšu ūdenī savu jauno bumbu. Es uzlikšu savus brilles. Es tās uzlikšu jau tagad. Tu izskaties smieklīgi, Bing. Valbacis. Tu esi zila, Sula. Nesmu viss. Un koki, un zāle. Un pat tu, Flop. Nāc, Bing. Esam gandrīz galā. Ātrāk, Flop. Aiziet. Skat. Kas tur teikts, Flop? Tur teikts, ka nedrīksti šļakstīties baseinā ar savu bumbu, Sula. Bet es gribēju šļakstīties ar bumbu. Plakš, plakš, plakš. Nu, labi. Flop, kas teikts tur? To es zinu. Neskriet. Amma mūs jau brīdināja. Tā gan? Paskatieties to. Nām, nām. Tā nozīmē neēst, Bing. Kā tad ar mūsu pikniku, Flop? Bing, piknikus nerīko ūdenī, bet gan ūdens maliņā. Jā, tu taču negribēsi, lai tavas burkānu maizītes izmirkst. Un vispār, ēdiens ūdenī kļūst pā! Pā! Labi, tātad nekādas šļakstīšanās. Nekāda skriešanas un nekāda pē. Pareizi?
un ūdenī necisāt. Labi, tad aiziet! Kur visi cilvēki? Flop, skaties! Vai dieniņ? Ak, nē! Kur ir ūdens? Izskatās, ka basens nav uzpildīts. Tagad nevaram spēlēties ūdenī. Mēs nevaram neko! Es gribēju ūdenī uzlikt savas brilles. Nekādas jautrības. Esi pārliecināta? Šodien te nav ūdens. Bet pats basēns nav pazudis. Bing, ar bumbu basēnā nedrīkst spēlēties. Tā šļakstinā. Bet te taču nav ūdens. Jā. Ja nav ūdens, nevar arī šļakstīties. O, jā. Kā ar skriešanu, Flop? Jā. Ja nav ūdens, jūs nepaslīdēsiet. Bing, ķer! Ķer! Es noķeru! Laiks piknikam! Jā! Nu varam rīkot pikniku baseinā! Ēdiens nebūs pē! Laba doma, Sulla! Man patīk basēniņš bez ūdens! Tajā ir pat jautrāk! Labi, kā atnācām dienā, kad nav ūdens! Tā, kurš grib maizīti? Es! Maizītes! Ņam, ņam! Burkāna maizītes! Sveiki! Mēs ar Sullu gājām uz basēniņu. Bijām sapriecājušies. Man bija jaunas brilles. Bet, kad bijām galā, basēniņā nebija ūdens. Un mēs saskumām. Tad Flops teica, ka varam spēlēties basēniņā. Un pat rīkot pikniku tajā iekšā. Ja nevari darīt kāroto, dari ko citu. Reizēm tā ir pat jautrāk. Spēlēties tukšā basēniņā? Bingam tas patīk. Bet tur vienalga nevar pipī. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Mando! Sveiks, Mando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds no gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Sedziņa! Tepat ap stūrīti tuvumā Bingam diena ir darbīga. Viss, Bing! Vannā bija! Pīdžama mugurā! Kas tālāk? Sedziņā! Sedziņa? Tiešām? Vai pēc pidžamas uzvilkšanas netīrām zobus? Sedziņā! Hop! Tikai vienu apskāvienu, Flop. Tā ir tik mīksta. Jā. Un tik jauki smaržo. Tā gan. Es mīlu savu sedziņu. Tā ir tik pūkaina. Pamēģiniet, Flop. Jā, pūkaina. Pūkaina. Vanā bija? Jā. Pīdžamiņi ir? Jā. Sedziņa gatava? Jā. Viss jauki un pūkaini? Jā. Kas tālāk? Leciņš fuš! Leciņš fuš! Jā. Leciņam arī jāsagatavojas gulēšanai. Tiešām? Un re, viņam ir pašam sava sedziņa. Nu, dien, viņam saga ir apmetnis. Budi, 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 budi. Pūkaina. Ņem mazo leciņu.
apmīļo savu sedziņu. Jūs ar leciņu neesat ko aizmirsuši? Zobi. Neiztīrīju zobiņus, Flop. Varbūt jūs ar leciņu varat aizlidot uz vannas istabu un iztīrīt zobus kopā? Leciņš. Bing. Ko, Flop? Lūgtum. Tā. Leciņš fūš! Fūš! Sēdi te, leciņ! Gatavs? Es pats varu! Daudz nevajag, pietiks ar mazu drusciņu. Izspļauj, izskalo. Ding! Malacis mazulīt. Tagad leciņa kārta. Labi. Tu. Ding! Malacis leciņ. Un zobiņi tīri. Jā. Tātad, vanna? Jā. Pidžama? Jā. Sedziņas apmetnis? Jā. Leciņš pūkains? Jā. Zobi tīri? Jā. Kas tālāk? Man vajag pacisāt. Labi. Gatavs? Jā. Flop! Kas ir? Sēdziņa cauri slapja. Nu, diena ir slapja. Ižāvē to, Flop! Nevar, Bing. Sēdziņa bijusi podā un ir netīra. Man sēdziņa vajadzīga gultā. Zinu, Bing. Bet sēdziņa jāliek veļas mašīnā. Nē! Es izmazgāšu sēdziņu, kamēr gulēsi. Kad no rīta pamodīsies, tā atkal būs tīra. Bet man vajag sēdziņu. Jāiet čučēt. Un man vajag sēdziņu. Es zinu, Bing. Vajag ko samīļot. Hop! Varbūt leciņš padalīsies ar sēdziņu. Tā ir par mazu. Tā ir maza. Un kāda tā ir? Pūdī. Mīksta. Un kā tā smaržo? Smaržo jauki, Flop. Vai tā ir pūkaina? Nav tik jauka kā mana sedziņa, bet tā ir pūkaina. Gana pūkaina čučēšanai? Jā, bet tikai šo nakti. Vai rīt es atkal varēšu dabūt savu sedziņu? Protams. Tad tā. Vanna. Pidžama. Leciņš pūkains. Jā. Zobiņi tīri. Jā. Sedziņi ir. Jā. Kas vēl? Pasaciņā. Labi. Tepat ap stūrīti, tuvumā. Leciņš gatavs līst gultiņā. Pasaciņa būs par leciņu. Tieši tā, Bing. Par leciņu un tevi. Un par sēdziņu. Nu, dien. Sveiki! Flops uztaisīja man apmetni no sēdziņas, lai es varētu fūš ar leciņu. Bet sēdziņa iemērcās podā un kļuva nejauki netīra. Tāpēc Flops ielika to veļas mašīnā. Un es saskumu. Bet leciņš padalījās ar savu apmetni. Ja nevari mīļoties ar savu sedziņu, jauki atrast ko citu, lai samīļotu. Budi. Sedziņa. Bingam tā patīk. Tā ir tik pūkaina. Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing!
gan steidzas. Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi. Bings! Bū! Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bing šodien grib būināt. Ruk, ruk, ruk! Ruk, ruk! Kur ir tava vietiņa, gotiņa? Flop! Kad beidzot atnāks Koko un Čārlis? Viņiem drīz būtu jābūt klāt, Bing. Ā, lūk arī viņi. Flop, es gribu uztaisīt bū Koko un Čārlijam un viņus pārsteigt. Lai notiek, es viņiem neteikšu, kur slēpies. Gatavs? Jā! Sveiks, Flop! Sveika, Koko! Sveiks, Čārli! Čārlis Čuč, nepamodini viņu. Un, Flop, kāpēc Bings slēpjas aiz dīvāna? Bing, ko tu dari? Bū! Bing, es zināju, ka tur tupi, jo ieraudzīju tavas garās ausis. Nāc, nu, Čārli. Es būināšu vēlreiz. Labi, ja nu dien gribi uztaisīt riktīgu bū, tad tev mani jāpārsteidz. Labi. Bing, es tevi redzu. Es redzu tavas saslietās aušeles. Ausis. Ausis. Nekāds bū nesanāks, ja es zināšu, kur slēpies. Bū! Bing! Gribi, lai iemācu tev uztaisīt īstu lielu bū? Lūdzu, jā, lūdzu! Ja gribi taisīt lielu bū, tevi nedrīkst redzēt. Labi, man padodas slēpties. Bing, es tāpat redzu tavas saslētās aušķeles. Un redzu, kur paslēpies. Panāc! Tā jau labāk. Un vēl kas. Ja gribi uztaisīt lielu bū, tev jāiet klusītiņām. Šādi. Čau! Čau! Apa čau! Koš! Un tad, ja būsi pavisam klusiņš, varēsi... Bū! Un atceries, esi neredzams, nedzirdams, un tād... Bū! Esi neredzams, neredzams, nedzirdams... Un... Redzi, kā taisāms lielais bū? Skat, Bing, es saliku to attēlu. Es uztaisīšu lielu bū Flopam. Labi, koš, taisīsim lielo bū abi. Bing? Koko? Kur jūs esat? Es kur viņi palikuši? Kur gan viņi ir? Es saliecos. Mēs tevi būģinājām, Flop, mēs būģinājām. Tas bija smieklīgi, un tu ieklīcis. Jūsu bū bija tik labs, ka saliecās pat spēlīte. Tas mums gan izdevās. Vēl vienu, vēl vienu. Tā, vai kāds redz, kur palikusi gotiņa? Izklausās, ka Čārlijs mostas. Lielu bū Čārlijam. Esi neredzams, esi nedzirdams, neredzams. Bing, pag! Bū! Kuša, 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 kuša. Ak, Čārli. Es negribēju viņu saraudināt, Flop. Rīmsties, Čārli, neraud. Bings tikai spēlējās. Mēs spēlējam lielo bū. Jā, būs labi. Mazais bū. Piedod, Čārli.
O, jā. Čārlijam viss labi. Kuku! Un kā tev, Bing? Kāpēc Čārlijam nepatika lielais buflop? Šķiet, Čārlijam tas bija mazliet par lielu. Un viņš čučēja. Tu tak mums vēl pavisam maziņš, vai ne, Čārlij? Pip! Bet bebīšiem patīk bū. Tā ir. Bet viņiem tik mazi bū. Mazuļu bū. Bū. Mazulīšu bū. Bū. Viņam patīk. Jā, patīk. Čārlijam patīk mazuļu bū. Vai ne, Čārlij? Mazuļu bū. Bika bū. Kukū. Mazuļu bū. Čārlij bū. Kukū. Malacis, mazulīt. Bū! Mēs ar Koko spēlējām bū! Koko teica, lai sanāktu labs bū, jāslēpjas un jādara šādi. Un bū! Uztaisījām lielo bū flopam, un viņš palēcās! Pat spēlīte salēcās! Bet es uztaisīju bū mazajam Čārlijam, un viņam tas nepatika. Mazulīšiem patīk tikai mazuļu bū, īpaši, ja viņi vēl nav pamodušies. Bū! Bingam tas patīk! Un mazuļu bū patīk Čārlijam! Nāc nu, Flop! Nāku, Bing! Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlij! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Pļāpiņu taksis. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings un Sulla šodien dakterē. Liciņš slikti jūtās, medmāsiņa Sulla. Labi, dakter Bing. Uzlīmēšu viņa plāksteri. O, uzreiz labāk. Amma, mums vajadzīgs pacients. Nu, paskatīsimies, kuram šeit vajadzīga medmāsa. Zināt, šķiet jūs visus jau esat sārstējuši. Varbūt tur ir kāds amma. O, tur ir tikai lauka spēļmantiņas. Bet varbūt kāda no tām apslimusi. Paskatīsimies. Ko jūs abi gaidāt? Amma meklē mums pacientus. Mēs esam dakteri. Kas tas bija? Pacientus jums atrast nevaru. Bet? Parādīsi, amma. Lūdzu. Nu? Labi. Jā, tas ir taksīts. Jā, ļoti skaļš taksītis. Sveiki, esmu Pļāpiņu taksītis. Tas runā, Bing. Jā, runā un runā un runā. Es vairs negribu spēlēt dakteros. Spēlēsimies ar Pļāpīko taksīti. Labi, Bing, aiziet. Nāc, es tevi iztumšu laukā. Aiziet, jūriņā! Tagad es viņu pastumšu! Pipi! Ātrāk! Es jau esmu virsū, muļķi! Aha! Es taču jau esmu! Muļķa taksītis! Palaid arī mani, Bing! Sveiki! Esmu Pļāpiņu taksis! Laižam pabraukāties! Labi! Nāc, Sulla! Taksītis grib pabraukāt! Palaidīsi mani, Bing! Labi! Es pastumšu! Sveiki! Esmu Pļāpiņu taksis! Esmu netīrs! Nomazgā mani! Mēs varam nomazgāt taksīti tur! Ar leikannu! Labi! Izbeidz, Bing! Sveiki! Esmu Pļāpiņu
lēkt virsū. Tu esi slapiņš. Sveiki! Esmu pļāpiņtaksis. Lēkt virsū! Tu nemaz neklausies, muļķīt. Kā jums sokas ar pļāpiņtaksi? Tas grib, lai kāds ar to pabraukājas, bet mēs negribam. Es zinu! Pleciņš lēks! Es tev viņu atnesīšu. Paldies, Flop! Pļāpiņtaksis mazliet izmircis. Tas nu pat bija mazgātavā. Mēs to kārtīgi nomazgājam. Labi, tu brauc, Leciņ, bet mēs stumsim. Sveiki, esmu pļāpiņtaksis. Lēc virsū. Leciņš jau ir uzlēcis. Sveiki, esmu pļāpiņtaksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Mēs taču jau nomazgājām. Sveiki, esmu pļāpiņtaksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Pļāpiņtaksis ir muļķītis. Tas visu laiku atkārto vienu un to pašu. Jā. Ikreiz, kad nospied tauri. Sveiki, esmu pļāpiņtaksis. Esmu netīrs, nomazgā mani. Kāpēc tas nesaka vēl kaut ko, Flop? Es gribu pabraukāties. Tu taču vari braukāties. Vai tev vajag, lai taksītis ko teiktu? Bet tam jāpļāpā. Spiedīsim tauri kopā, Bing. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Taura iesprūdusi. Brauc ātrāk. Brauc ātrāk. Brauksim ātrāk. Brauc ātrāk. Mēs nevaram paskrēt vēl ātrāk. Beidz atkārt. Brauc ātrāk. Bing, lai vaļā. Brauc ātrāk. Nē. Labi, taksīt. Tagad pietiks pļāpāt. Tā jau ir labāk. Šiu, pļāpiņtaksis par daudz pļāpā. Kur Leciņš? Nē. Nabaga Leciņš. Lūk, kur viņš ir, Bing. Ak, Leciņ, tu cieti negadījumā. Vai, dieniņ. Cik labi, ka tuvumā ir medmāsiņa Sula un Bings? Tā gan. Paldies, Amma. Leciņš jāved uz slimnīcu. Tad jums vajadzēs ātro palīdzību. Tā nav ātrā palīdzība, bet pļāpiņtaksis. Ja nespiedīsiet tauri, pļāpiņtaksis var būt tas, ko vēlēsieties. Pamēģiniet. Es stumšu. Labi, aiziet uz slimnīcu. Es aizdīšu viņu slimnīcu. Sveiki! Mēs spēlējāmies ar pļāpiņtaksi. Kā tas pļāpāja? Bet tad tas visu laiku atkārtoja vienu un to pašu. Tad taksītis teica, brauc ātrāk, brauc ātrāk, brauc ātrāk. Un nemaz vairs neapklusa. Un tad tas nogāzās! Un Leciņš savainojās. Tad mēs spēlējām dokteros, un pļāpiņtaksis bija ātrā palīdzība, kas dūca viu, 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 viu. Ja spēlējat izlikšanā spēli, jūsu rotaļlietas var darīt jebko. Izlikšanās? Bingam tā patīk. Un nu mēs varam doties visur. Nāc nu, Flop. Nāku, Bing. Koko! Sveiks, Bing! Sveiks, Čārlī! Sveiks, Bing! Sveiks, Pando! Sveiks, Pando! Sula! Sveiks, Bing! Kāds nu gan steidzas? Bing! Viss labi, Bing? Jā, viss ir labi! Bings! Pūķis! Tepat ap stūrīti tuvumā Bings grib pūķi lidināt. Esam gandrīz galā, Flop. Aiziet, Flop. Paskaties uz to. Jā, skaists pūķis. Es palaidīšu savu pūķi. Labi, ja pieturēsi šo galiņu, es pavilkšu. Es to varu. Nenāk laukā. Pamēģināsim kopā? Labi. Es paturēšu šeit. Gatavs? Jā. Labi. Velc. Valku. Sveiks, Leciņ. Leciņš fulšs mazliet sapinies.
Tā, atpiņķēsim šeit. Tā ir labāk. Labi, tagad varu to lidināt. Jā, šodien ir skaista vējaina diena, kā radīta pūķa lidināšanai. Kleciņ, fūš! Ups! Uš! Aiziet, leciņ! Paskatīsimies, kā dara viņa Bing. Oh, viņi gan ātri skrien. Leciņš! Fūš! Jā! Un tas uzlido gaisā. Augstāk un augstāk. Paskaties uz to Bing. Es arī tā varēšu, Flop. Labi, es paturēšu pūķi. Tu pavelc striķīti. Un mēs... Es pats tikšu galā. Mm. Man sanāk skriet un fūšot. Labi. Leciņ! Fūš! Jā, tas lido! Tu man redzēji, Flop? Pūķis gandrīz lidoja. Tā bija, Bing. Tev jāturpina skriet, liekot tam fūš augšā. Lūk, striķītis. Paldies, Flop. Leciņš! Fūš! Tu labi fušināji, Bing. Varbūt nākamreiz es turēšu striķi un palīdzēšu tev. Es to varēšu, Flop. Bing, sveiks! Tas ir Pando! Sveiks, Pando! Sveiks, Flop! Sveiks, Bing! Sveika, Pedžet! Sveiki! Sveiks, man Pando! Ir pūķis! Leciņ, fuš! Lažam palidināt! Varans gaisa pūķis, Bing! Varu derēt, ka tas lido ļoti augstu! Jā! Es to tuliņ uzlidināšu! Jā! Iesim un lidināsim! Jā! Varbūt tu varētu paturēt pūķi, Pando! Jā! Bet es gribu to darīt pats! Jāskrien! Jā! Ļoti, ļoti ātri! Pagaidi, Bing! Leciņš! Un tad jālaiž pūķis! Fūš! Aiziet, Bing! Lidinām! Nu, lido taču! Aiziet! Uzgaidi, Bing! Bing! Pando, paskaties atpakaļ! Leciņš fūš! Aiziet, Bing! Kur mans pūķis? Bing! Leciņš! Nē! Tas ir saplīsis! Man ļoti žēl, Bing! Leciņ fūš! Vai dieniņ! Žēl gan! Leciņš pavisam sagriezies! Vari salabot, Flop! Nu, nezinu, Bing, bet pamēģināsim. Tas ir labs mezgls. Tā jau labāk. Joprojām sapinies. Man nesanāk. Jā, vienam ir grūti. Es varu palīdzēt. Leciņš atpiņķerēs. Lūk, kur leciņš. Vai tagad tas lidos? Vajadzētu lidot, Bing. Bet es viens pats nevaru skriet un fušot reizē. Varbūt arī nemaz nevajag, Bing. Skat! Vajadzīgs viens skrējējs. Jā, es esmu labs skrējējs. Jā. Un kāds, kurš palaistu gaisā pūķi? To varu es? Jā! Es varētu skrīt ar leciņu, bet Pando uztaisītu vuš! Aiziet, Pando! Jā! Gatavs? Gatavs! Leciņ! Esi gatavs taisīt vuš, Pando? Mēs to paveicām, Pando! Hei! Skaties, Flop! Malacis, Bing! Paskaties uz leciņu! Viņš lido! Wow! Augstu gaisā! Jā! Jā!
Sveiki! Es mēģināju lidināt savu leciņa pūķi viens pats. Ir ļoti grūti vienam pašam skriet un vēl lidināt. Tad mans leciņa pūķis ieskrēja soliņā un salocījās un samuģinājās. Tad mēs kopā to salabojām un es skrēju ar leciņu. Bet pando taisīja vuš! Jā! Pūķis uzlidoja augstu. Ja neizdodas lidināt pūķi vienam, varbūt kāds tev var palīdzēt. Lidināt pūķi? Bingam tas patīk. Es mīlu pūķus.